2013. gada es sāku strādāt Šķirotavas cietumā par psihologu. Mana ideja bija, es pastrādāšu sistēmā 2 gadus, visu to apgūšu, un pēc tam būšu kolosāls profesionāls, kurš varēs to darīt, konsultēt ārpus cietumā. Es sāku strādāt, tas bija 11. gads. Aizsūtīju CV uz CS audzināšanas iestādi nepilngadīgiem. Man atbildēja jau nākošajā dienā. Sāku es tālajā 2003. gadā kā apsargs, ierindnieks, bez speciālām zināšanām. Protams, ka tas bija domāts kā īslaicīgs, kamēr nepabeigšu studijas. Cietums ievelk pozitīvā ziņā tajos, jo tas strādāju jau 15 gadu izdienu man ir. Es sāku rakstīt dienas grāmatu savā pirmajā darba dienā. Tas, ko es esmu ierakstījusi pie pirmās darba dienas, bail, nereāli un izsaukumzīme. Es atceros, kā tagad, savu pirmo maiņu, nolieku mani postenī un gaidu, kad tad viņi sāks mukt. Jo mums mācīja tieši apsardzē, sāks mukt, tad jāšauj. Stāvu gaidu un nemūk neviens. Man prieks, ka tagad sistēma sāk mainīties, ka arī ieslodzīties savādāk uztver tieši darbinieks. Viņi uztver darbiniekus kā cilvēkus, kas cenšas viņiem palīdzēt. Mēs nestrādājam šeit vairāk uz notiesātu. Mēs strādājam uz viņu tuviniekiem, uz Latvijas pilsoņiem, lai notiesātais, izejot ārā no cietuma, paliktu par sociāla būtne, kura nekaitētu pārējiem, apkārtējiem, tuviem cilvēkiem, kurš spētu par viņiem parūpēties. Un tas ir galvenais mērķis. Viņam jāiedod to spēju saprast, ka viņš varētu arī nozīmēt šajā pasaulē kaut ko. Viņš var darīt labu. Ja mēs to nepaveiksim, tad laikam mums nevajag strādāt šajā sistēmā. Palaižu mājās, viss termiņš atbrīvojas, pasaku, viss priekšnieks, paldies, nostrādājam, vairāk viss nebūšu. Pēc kaut kādi 3-4 mēneši atpakaļ jau diezgan ātri notiesājās, viss nonāk atpakaļ. Tā sanāca. Man bija nenormāls pārdzīvojums, man likās, es to uzturu gandrīz kā personīgu tādu kritienu vai vēl kaut ko pēc tam tā padomāju, bet tas ir konkrēti šī cilvēka problēmas, viņam nesanāca, mēģināsim vēlreiz. Arī jaunietis, viņš nonāk ieslodzījuma vietā tik reiz, cik viņam vajag, lai viņš saprast, ka viņš tur vairs negrib nonākt. Un es nepārdzīvoju, jeb nejūtos kā izgāzusies profesionāli, ja jaunietis nonāk atkārtot ieslodzījuma vietā, vai ja jaunietis atkārtot nonāk probācijas dienestā. Jo katram cilvēkam ir savs ceļš, kuru viņš izvēlas pats. Ir tāds pētījums, ja apkārt cilvēkam, kurš veicis kaut kādu noziegumu, ir tie cilvēki, kuri tic, ka viņš spēj mainīties, viņš mainīsies. Ja ir kaut viens cilvēks, kurš pasaka, ka viņš paliks tāds pats, tad viņš nemainīsies. Ja nebūs apkārt viņam tādi profesionāli, kuri tic, tad nekas nebūs. Jo viens cilvēks no 20 var visu izbojāt. Cietumā nonāk daudz dažādi cilvēki, un kad tu skaties televīziju un redzi bijušos klientus, ir pat notiesātais, kuru uzņema filma, kad tu lasi internetu, kad tu skaties sacensības, cīņas sacensības un redzi savu bijušu klientu, kuram tu mācīji virzīt uz viņu uz priekšu. Ar to var lepoties. Un tādu stāstu ir daudz. Šai sistēmā bez kolēģa pleca, bez sadarbošanās, bez savstarpējas doma apmaiņas nav iespējams efektīvi strādāt. Nav iespējams vispār strādāt, jo var ātri izdegt un var sajusties ļoti ātri vientuši ar tām milzīgajām problēmām, ar kurām nāk klienti. Vakar bija viesi no Grūzijas. Es pat izteicu viņam tādu joku, ka mēs šeit sistēmā rokam savu bedri, jo recidīvs mazinās. Saistībā ar to mums paliek mazāk notiesātu, jo mēs labāk sākam strādāt un virzamies uz to mērķi, ka patiešām notiesātus padarīt par sabiedrības daļu.
Mūsdienīgai soda izpildēji galvenā vērtība ir cilvēks. Galvenā veiksmes atslēga šeit ir personāls. Pie profesionāla, kvalificēta, psiholoģiski noturīga personāla mēs varam cerēt īstenot mūsdienīgu soda izpildi. Tikai darbinieka prasmes, zināšanas, ticība tām metodēm, ar kurām viņš strādā, un pārliecība par to, ka šīs metodas arī spēj sniegt vēlamo rezultātu, spēj nodrošināt to, ka noziedzība vai mazinās, kas ir ideālais scenārijs, vai nu arī tie noziegumi, ko cilvēks tomēr izdara no jauna, nav vairs tik smagi, kā tie ir bijuši iepriekš.